Mēs jau esam sastapušies ar tā saukto RS triggeri, tātad ar elementu, kurš spēj atcerēties vienu bitu informācijas. Un tas ir ļoti noderīgi, tāpēc, ka digitālām sistēmām parasti ir nepieciešama tā sauktā atmiņa, kur atcerēties informāciju, kur atcerēties savu tekošo stāvokli. Ja jūs atminaties diagrammu, kur bija divas kastes, viena bija ar loģiku, viena bija ar atmiņu, un tā mēs varējām jebkuru digitālu sistēmu uzzīmēt. Tad lūk, tagad pastāstīšu jums par diviem citiem atmiņas elementiem, triggeriem šajā gadījumā. Tātad tas būtu D-latch triggeris, tā sauktais, un tā sauktais flip-flop triggeris. Un šeit tā atšķirība starp tam, ko sauc angliski latch un flip-flop, ir tāda, ka latch iekārtas maina savu iekšējo, teiksim, vērtību, ko tās atcerās, atkarībā no ieejas signāla līmeņa. Atšķirībā flip-flop iekārtas maina tajā brīdī, kad ir, piemēram, vai no uzlacošā fronte vai arī noraidošā fronte uz clock ieejas. Lūk, ja mēs skatāmies uz šīm te divām iekārtām, tad mēs varam redzēt, ka D ir datu ieeja tā sauktā, latch gadījumā E būtu tā sauktā enable ieeja, kas mums ļauj atcerēties šo te vērtību. Un bez tam tai galā ir piekabināts nekas cits kā jau mums pazīstamais RS triggeris. Un šādā veidā latch tika realizēts. Savukārt flip-flop jau arī līdzīgi darbojās, tikai šeit tie mums atcerēsies šo te vērtību uz frontes. Ir ļoti būtiska lieta. Viena no būtiskākajām lietām šajā kursā ir saprast, ka ir tāda lieta setup and hold time. Tātad laiks, kas ir nepieciešams, lai signāls būtu stabils pirms pulksteņa frontes vai kaut kāda notikuma un pēc pulksteņa frontes vai kaut kāda notikuma. Tātad setup time būtu tas laiks pirms un hold time būtu cik ilgi signālam jābūt noturētam stabilam pēc. Un šajā piemēram mēs atkal skatāmies uz triggerīti, kuram data ieejā ir dati, un TS nozīmē setup time. Diagramā mēs varam redzēt, ka mums ir jāgarantē tieši tik ilgs laiks, jo citādi nav zināms, kas notiks. Un pēc tam seko TH, tātad hold time, kas nozīmē, ka datiem ir jābūt noturētiem stabiliem visu šo te laiku. Kas notiks, ja mēs izmainīsim datus, neievērojot šos tie ierobežojumus? Tad, diemžēl, rezultāts nav paredzams, jo ir nepieciešams, nu, katrai iekārtai nepieciešams kaut kāds laiks, lai viņi nostabilizējās, ir tīpaši tādām iekārtām, kas ir atkarīgas no iepriekšējām vērtībām, un kurās ir kaut kādas atpakaļ slaitas un ir nepieciešams laiks, lai signāls iziet tām visām cauri. Tāpēc šādām tie iekārtām parasti specifikācijai norādīt šie te setup un hold laiki. Tāpat arī čipiņiem digitālām iekārtām, ko jūs izmantojat, lai būvētu citas jau sarežģītākas iekārtas, tā skaitā, piemēram, atmiņas čipiem, atmiņas iekārtām moduļiem, arī ir šādi te ierobežojumi tieši šī paša iemesla dēļ. Ir ļoti viegli pielaist kļūdu, neievērojot šos te laikus, un pēc tam dienām vai nedēļām ilgi mēģināt atrast, kas tad ir pa vainu, kāpēc jūsu sistēma dara brīnums. Jo šādas te kļūdas varbūt neatkārtojamas, viņas varbūt diezgan nejaušas, tāpēc kļūdas ņemiet vērā par setup un par hold time laikiem. Vēl viena interesanta lieta ir tā sauktais multiplexors, MAX saīsinājumā. To var redzēt labajā pusē. Kā viņu zīmē, nu, ja mēs neņemam vērā to, ka viņam viena ieeja ir savienota ar izeju kopā. Bet multiplexora ideja ir tāda, ka ja viņam ieejā, selektora ieejā, pie kura šobrīd ir clock pieslēgts, iedod nulīti, tad viņam ieiet, ja viņš laiž cauri vienu signālu, ja viņam iedod vieninieku, tad viņš laiž cauri otru signālu. Šajā piemērā ir parādīts, kā mēs varam uztaisīt triggeri, latch tipa triggeri ar multiplexoru.
Un tas ir interesanti, tāpēc, ka nu, atkal tas ir viens triks, kā izmantot mazāk tranzistorus, lai beigās izveidot schēmu, kas gan dara mūsu nepieciešamo funkcionalitāti, gan arī strādā pietiekoši ātri un aizņem ļoti maz vietas uz čipa. Ir, protams, vēl citas iekārtas, piemēram, ir JK triggers, ir saržģītāks iekārtas, demultiplexori, atmiņas iekārtas, reģistri, skaitītāji, binārie un decimālie un tā joprojām. Bet ar tām gan jau jūs sastapsieties, tā kā jūs strādāsiet pie saviem projektiem vai arī reālajā dzīvēm.